Ventspils rakstnieku māja ir unikāls kultūras projekts. Te sabrauc literāti un tulkotāji no visas pasaules, lai strādātu. Tā, nereti dzejoļos un stāstos, arī publikācijās, rodas Ventspils un Latvijas apraksti, kas ir sava veida Latvijas reklāma. Ventspils starptautiskajā rakstnieku un tulkotāju namā cilvēki arī iepazīstas. Tā 2008. Gadā latviešu rakstniece Nora Ikstena un gruzīnu literāts Levans Beridze satikās tieši Ventspilī. Satiec pēkšņi uz ielas cilvēku, par kur tu domāji, un pēkšņi ieraugu uz ielas pavisam svešā vietā, Ventspilī. Un tas notiek bez tavas līdzdarbošanās. Tu nezvanīji, nerakstīji, tikai domāji par to. Tā ir bijis daudz reižu. Un tad sev pajautā, kāda ir mana nozīme tajā? Nu, tā baigā ir tā īsti. Vietā. Mums jau ir, tā teikt, ģimenē jau noskaidrotas lomas. Es esmu rakstnieks proletārietis, un Levans ir tā kā no tiem vācu dekadences laikiem tāds nu, savā ziņā aristokrātiskāks rakstnieks, jo tiešām mūsu darba metodas ir ļoti atšķirīgas. Viņš dažkārt ir vienkārši pilnīgi ārprātā par to, ka es esmu apsēdusies pie datora un uzrakstījusi dienas slēpus otras stundas laikā. Nora Ikstena ir saņēmusi literatūras gada balvu un Spīdola stipendiju. Literatūrā Nora ienāk ar veiksmīgu īsprozu, tad seko divi romāni un eseju grāmatas. Iznākusi arī daudzu stāstu grāmatu. Latvijai nozīmīgas ir biogrāfiskas grāmatas par dejotāju Vīvu Vētru, Māru Zālīti, Imantu Ziedonu un Regīnu Ezeru. Ikstenas stāstos realitāti jaucas ar fantāzijām un pamanīti vienmēr tiek kolorīti tipāži. Neilgu pēc iepazīšanās Nora mēģina rakstīt kopīgu grāmatu ar dzīvesbiedru. To gan abi sauc par katastrofu, jo rakstīšanas stili atšķiras. Tomēr Luga Filipārija tiek pabeigta. Laiks, kad strādājām pie Filipārijas, bija tīrās šausmas. Un pat tajās šausmās paveras ceļš, un tu vēl tuvāk piekļūsti cilvēkam, ja to spēji uztvert kā spēli. Es tā prieka, ka mēs esam satikušies un abi rakstam, ka nu tagad pamēģināsim kaut ko uzrakstīt kopā, turklāt taču vēl tā visa valoda Bābeli, ja? Vācu, angļu, gruzīnu, latviešu, un beigās sapratām, ka krievu valoda varētu būt tāds, ar kur mēs varētu mēģināt nodot viens otram tās idejas, par ko mēs gribam uzrakstīt, bet nu katrā ziņā tas bija tāds pamatīgs piedzīvojums, un beigās tāds eksperiments iznācis, ka es nezinu. Levan Berids dēvē par gruzīnu izcelsmes vācu rakstnieku, bet Filipārija šobrīd izdota divās valodās – latviešu un krievu. Tieši tas rakstīšanas veids vai tas, kādā veidā realitāte pārtopa literatūrā, Levan gadījumā tā tehnoloģija ir citādāka, un manā gadījumā citādāka tieši tā, ka es varbūt man ir tas tiešais vērojums, ko es tūlītās, to es noglabāju kaut kur atmiņā, ja, un tūlīt, nu, es no tā varu tur teikt, no viena vērojuma varbūt uzburt kaut kādu stāstu, ja. Levanam, kā tas forā arī, tas ir tik, tāds dzīvs filozofisks aprakstošs, ja. Nesen Latvijā iznākusi Levana grāmata Fora. Šo romānu rakstnieks esot veltījis savam tēvam un viņa paudzē, Tbilisī 60. Gadu inteliģencē. Katrā gadījumā mēs Latvijā varam tikai priecāties, ka iznāk kāds romāns, ko ir sarakstījis vīrietis, jo un mēs tieši nevēzam ieķelšu to. Mums ir ļoti spēcīgas sievietes, kas raksta prozu, un vīrieši, kas raksta labu dzeju. Izdevniecības Fischer redaktors, kas pat labi strādā ar Levanu manuskriptu vācu valodā, man liekas, ka viņš ir nu, viņam ir vienkārši arī līdzīgi kā stāstu galvenajiem varonim. Viņam ir ļoti daudz tādu, viņš vispār nesaprot, kas viņš nevar salikt to bildi kopā. Viņš taču ir gruzīns, bet viņš raksta perfektā vācu valodā. Kas tas vispār ir? Ņemets principi glavni ģeroji. Vācietis ir galvenais varons. Viss beidzas ar to, ka viņš raud, jo ir zaudējis. Bet runa jau nav par zaudējumu. Pastāv lietas, kur priekšā jānoliec galva. Nav nozīme, tu esi gruzīns, vācietis vai latvietis. Sarunā rakstniekiem mīs latviešu, krīvu, vācu un angļu valodas vārdi. Tāda ir viņu dzīve starp Pikšķili, Tbilisī un Berlīni.
Levans no Grūzijas aizbrauca 91. Gadā, tad Grūzijā bija sācējis pilsoņu karš. Šobrīd Levans sevi dēvē par pasaules pilsoni un raksta vāciski. Būt prom no mājām nesot slikti, jo pieredums izdzēš jebkuru īpašu sajūtu, stāsta Levans Beridze. Rilke par rakstniecību saka, ka vispirms ir jāierauga, tad jāatceras un tad jācenšas visu aizmirst, jāgaida. Un pati pēdējā Noras Ikstenes grāmata ir dzīves priecīgais vakarēdienis. Tā ir ļoti neparasta pavāra grāmata, drīzāk ceļojuma grāmata. Katrs rakstnieks, kas ir bijis Ventspils rakstnieku mājā, katru vienkārši, nu, katru otro dienu varētu arī šeit nodēvēt par dzīves priecīgu vakarēdienu. Nora uzskata, ka tie, kas nebaidās stāties pie plīts, dzīvo arī garšīgu dzīvi.